2017. gada agrā pavasarī Amerikas Savienotās valstis Latvijas armijai uzdāvināja dažādas strateģiskās preces, to vidū bija arī nakts redzamības iekārtas. 2018. gada pavasarī amerikāņi prasīja, kur tad ir šīs iekārtas un kādēļ tās netiek lietotas. Un tieši tad atklājās, ka preces noliktavā nemaz vairs nav. Sabiedrotie bija ieradušies uz ikgadējo pārbaudi, kad atklāja, ka ASV dāvinātās iekārtas karavīri nelieto un tās ir pazudušas. Turklāt, kā noskaidrojās vēlāk, nakts redzamības ierīces nepilnu 160 tūkstošu ASV dolāru vērtībā, gada laikā tā arī nebija ņemtas uzskaitē, nevienam nebija nodotas atbildīgā glabāšanā. Militārā policija roku rokā ar prokuratūru sāka izmeklēšanu un atklāja visai neglītu ainu. Teju 10 gadu garumā no armijas bija pazudušas ne tikai šīs iekārtas, bet arī šaujamieroču munīcija, durkļi, magazīnas, patronas. Kopumā preces vairāk nekā 339 tūkstošu eiro vērtībā. Nodarījums sākās ar to, ka tika pārkāptas munīcijas uzskaits prasības. Tālāk tātad radās iespēja tātad slēptā veidā šo munīciju pretiesiskā veidā no šīm noliktavām izgūt. Tiesai nosūtītajā lietā četrus, nu jau bijušos karavīrus, apsūdz par šaujamieroču munīcijas piesavināšanos un dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu mantkārīgā nolūkā. De facto zināms, ka starp apsūdzētajiem ir Denis Artamānovs, ilgadējs militārās policijas karavīrs, kurš agrāk vēl pirms šiem notikumiem vadīs arī vienu no abruņojuma noliktavām, bet pēdējos gadus strādājis apvienotajā štābā. Vēl viens no apsūdzētajiem abruņojuma noliktavas speciālists Konstantīns Firsovs, kurš nodrošinājuma pavēlniecībā dienēja kopš 2012. gada. Apsūdzētajiem karavīriem par preču sagādāšanu no armijas noliktavas ticis maksāts. Tikai viens no viņiem kontaktējies ar Andreju Staņiševski, cilvēku, kuru apsūdz šī nozieguma organizēšanā, šaujamieroču munīcijas iegūšanā un arī to nelikumīgā vešanā pāri Latvijas robežām. Preces tirgotas lielākoties uz Eiropas Savienības valstīm, bet ne tikai. Iespējams, kaut kas varētu būt nonācis arī nedraudzīgā kaimiņu valstī. Taču prokuratūra konkrētas piegādes valstis neatklāja. Šos priekšmetus pārvietoja pār Latvijas valsts robežai nelikumīgā veidā. Tas nozīmē, ka šie iegādes apstākļi un iegādes teiksim, mehānisms, kā persona sazinājās ar pircēju, kam ir jānogādā. Šis priekšmets ar nosaukumu rotaļlieta, protams, ka tas varēja arī notikt attālināt virtuālu. Kratīšanās pie Staņiševska atrada daļu no armijai nozaktā, bet viss amerikāņu dāvinātais tā arī nav atrasts. Staņiševski kopā ar dzīves biedri apsūdz arī par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu, iespējamā summa gandrīz 200 tūkstoši eiro. Šogad ar tiesas spriedumu viņiem konfiscēt dažādi kustami un nekustami īpašumi. Tomēr, kā šāda afēra bija iespējama tik daudzu gadu garumā? Šeit atkal ir tas pats stāsts par to, ka iekārtas netika ņemtas uzskaitē, līdz ar ko radās brīva iespēja viņas arī tātad tālāk noziedzīgā kārtā atsavināt. Šī darbība bija iespējama tikai tāpēc, kad ir šie četri noziedznieki, kas īstenībā izmantoja savas iespējas veikt šīs te darbības. Un viņi, protams, paredzēja, ka inventarizācijas komisijas pēc tās vecās sistēmas neatklās viņu darbību. De facto zināms, ka līdz šim notikumam nodrošinājuma pavēlniecībā materiāli tehniskie līdzekļi uzskaitīti samērā haotiski, kas arī liedzis precīzi savilkt galus. Reizēm specifiski zābaki ierakstīti vienkārši kā zābaki, bet tēmēšanas komplekts izticis bez citiem parametriem. Auditā, kas tika veikts neilgi pēc nozieguma atklāšanas, tika saskaitīts, ka nodrošinājuma pavēlniecības apgādes un pakalpojumu centrā materiālā atbildībā nebija ņemtas preces vairāk nekā 21 miljona eiro apmērā, taču arī tam rasts attaisnojums.
Momentāli es pieprasīju paskaidrojumu no nodrošināja pavēlniecības komandiera, un man paskaidrojumos tika iesniegta informācija, kas attaisnoja šādu te būtību, tāpēc, ka tai momentā notika šī reorganizācija, un pa 21 miljonu bija ienākuši iekšā sūtījums no mūsu partneriem, kur šīs te kārtības ieskatā viņa bija pieņemta pagaidu glabāšanā, bet viņa nebija pieņemta materiāla atbildībā. Sistēmai jāstrādā tādā veidā, lai prece tajā brīdī, kad tiek ievesta, maksimāli ātri tikta iegrāmatota. Nu, tā nevar būt, jo tajā brīdī, kad prece netiek iegrāmatota, visa pārējā grāmatvedība aiziet faktiski šrējā, ja tā varētu teikt. Pēc bruņotajos spēkos notikušās dienesta pārbaudes sodītas 8 personas. Augstākā no tām nodrošinājuma pavēlniecības apgādes un pakalpojumu centra vadītājs, kuram izteikts rājiens un viņš pārcelts uz citu amatu. Toreiz aizsardzības ministrs armijas komandierim lika izvērtēt arī tā laika nodrošinājuma pavēlniecības komandiera Kaspara Zdanovska atbildību. Netika atklāta cēloņa sakarība ar viņu atbildību tieši par šo te konkrēto gadu. Gadījumu. Kurš izvērtēja viņu atbildību? Šo izvērtēja gan es, gan arī dienesta izmeklēšana. Jums bija tāda komisija, ja? Nebija. Mans personīgais izvērtējums atbilstoši uz viņa ziņojumu. Cik liela tajā visā notikušajā ir jūsu paša atbildība? Nu, tāds interesants jautājums no jūsu puses. Izvērtēt pašam savu atbildību. Tajā laikā spēkā esošās procedūras, ja, viņas, nu, teiksim, bija, manuprāt, pieņemamas pret to, ja nebūtu šādi iestājušies apstākļi ar dokumentāciju un nebūtu, ja, noziedzīgs nodarījums. Bijušais nodrošinājuma pavēlniecības šefs nepilnus 2 gadus vēlāk tika paaugstināts amatā, kļūstot par NBS apvienotā štāba priekšnieka vietnieku apgādes jautājumos.